Nu, kā cope? Normāli. Ķērās kaut? Kaut kas jau ir, rekur. Ā, pieķērāt, jā. No cikiem sēžu? 9. Tik atnācās? Uz ko labāk ņem? Uz balzām. Uz balzām. Tā, nu labi. Iešu arī skatīšos, kur vieta kāda brīva. Nu, atkal pie jūras. Šoreiz ar Arni un Aivi. Cilvēku diezgan padaudz. Aivis ar Arni pirmo reizi jūrā uz butēm. Redzēs, kā mums ies. Cerams, jau būs normāli. Viņi teica, ja nenoķersim butes, viņi vairāk nebrauks. Vispārīgi uz jūru. No Plesgalvu, jā. Tagad šitā te paņem viņu atmizo vaļā. Un novelt saustīti. Un šito liec uz āķi. Vai nu neko tā mazīs āķis, liec pusīti. Pusēm pārtais būs uz diviem āķiem. Tāds dur vienkārši, kas sliek garenisti. Nē, nu garenisti. Šitā. Lai viņa labāk turās bišķi. Var uz trešā uzlikt reņģīti. Gabalu. Tad skatīties, uz kā labāk ņēm. Uz reņģi vai uz gārnevu, ja vispār ņēm. Rekur ārnis jau griež. Paņem reņģi, nogriez un šitāds gabals kā ārnis. Ārnis jau profiņš. Jā. Galvu nogriez, izmet ārā. Es gribu kaķim aizvest. Vismaz kaut ko. Pa lielu pišku, uz pusēm. Nu, un tādu lietu sāk. Kaut kā uzdur. Vai, kur es jau dzintārus atradu? Dzintāri ir. Vienā vietā galvenais bija čupiņa. Tagad mēs nezinu, vienu tālāk, vienu tuvāk, un tad skaties, kur ņems vai vispār ņems. Mēs tad sila. Kuras man nav? No. Ranger. Ranger nokrita. Ja nākam, es met taisni, nemet uz manu puķi. Jo man ir taisni, tu var pārmest pāri mani. Var izvilkt ārā Ranger nomainīt, jo Ranger aizlidoja. Vai nu lestāv? Mani pirmā butē. Tie, protams, smaziņi. Ai! Un paņēma man viņa uz visi āķi tukši. Arni! Pirmā ir. Tā kāda viņa? Viņa ir kropus nāko. Viņai, skaties, redzi? Seja žauna ir uz šito pusi. Citām ir uz otru pusi. Izsādās labāk kreisā. Nē, kāds zīmums. Jau, peldi prom. Kaut ko vēl, bet tur ir zāles. Es gan makšķeru nesalauz. Ko viņš tur pieķēri? Ritīga būtene. Arī būte. Aivim pirmā būte. Arī tikai nav liela. O, apsveicu tevi ar būti. Tas viņai tipu plankumu tāds. Kaut kāds. Kaut kāds. Nu, tagad tavu mazo āķīti varīja mēģināt dabūt ārā.
Ja viņas ierīt ritīgai zaunā. Nu va. Tai tev ir vai no pirksti apliec pāri līdz mutei. Šitā. Vai no ar nazi griez nenogriezot āķi. Bet tas jau normāli, tā viņas visas dara. Tāpēc var izvilkt dupletus un visu pārējo. Katrā āķi. Tāpēc viņai ir čaurasma, ja? Nu jā, viņai viss. Tad jāgriež pušu vai no reku plēs ar pīšķi. Citi plēš. Atver vaļā žaunu un plēš uz augšu līdz pašai. Vīkšs prasmi. Pārāk liela bute vienkārši. Ir tā pagrūta. Vai nu griez ar nazīti. Citi ar šķērēm, kā kurš. Laikam ir bute. Vai grūti nāk ārā, vai nu zāles. Oh, un ir bute. Arī mazīt, ne? Nu jau, nu tāda. Tā domāju. Un paņēma viņa man uz reņķi. Aiķis vispār ieduries no otras puses. Ups. Peldi. Pazuda, arkļi. Kaut ko vēl, ka smagi nāk. Tur ir bute galā. O, jau lielāk. Ieri jūs jākā. Lalalalalala. Uz garnelīti paņēt. Nav. Arnis izdomāja jābrauc uz veikalu, jo copes nav. Nu, o, Rīgas balzābiņš, tad tagad būs copīt. Tagad aiziet. Jā. Sādāk nav jēgas copēt, viņš saka. No, Arnim arī pirmā būte un vislielākā. Viņa no tādas vēl normāli. No. No, pirmā ir. Redzi? Nevelti balzābiņu iedzēri, uzreiz aizgāja tā lieta. Jā, re. Šitā ir trakni tādi izskatīt. Jā, jā. Šitā laba, bļa. Laba, laba. Jā, man vajag fotku pie Instagramā. Nomazgā no sākuma. Fotku. Ā, neģiet, ko jau? Tev divos āķos. Lām fočēsim Arņa. Nosvērsim Arņa. Ir rekorda. Tā. Būti. Kur tā šauna? grami. Ar smilkiem kopā 300 grami. Tā jau normāli būtu. Arnim pilns ar zālēm. Tāpēc jau uz ragatkām makšķurēt. Jo Arnis vakarā tika pateicis, ka brauks ar trubas jau pēc 10 dienu nekur nevarēja dabūt. Nu, man arī nebija liekas. Un tad Arnis izdomāja uz ragatkām ķers. Riepa. Arnim ir mīnus tas, kad zemu sanāk aukla. Un tur, kur viļņi šķeļās, ar vilni met virsū zaukla zāles. Kamēr viņš atvelk, tas jau viss vienā čupā. Tāds muskuls jau liels.
tāds mīnus tikai. Bet lielāko buti noķēri sarnis šodien. Iemetu netālu, un bute ir galā. Galvenais, kad visi āķi tukši. Un te es liku tīri uz šitā te špilēņa. Vai kā ierījuši āķi. Vai esam instrumentu? Ja šitais ir, uzreiz lielās ķerās. Tas ir balzāms runā jau. Vai kā idejas uzreiz sāk strādāt, ka ieroja? To ņiešu copēt to... Žvebēku? To, kā viņi tur sauc? Delfīnu. Smirnovs teica, tur delfīnu ar peldot. Ir, ir. Tādi delfīni, ka zaļo uzpīpē vispār. Drīz jau būs pils paini. Kaut kā drīz no rīta. Tagad mazā ragatka esot pa mazu. Tā jau svinci ir pa maz. Tev vajag vairāk svinu likti, jo tev jau pāri tai makšķerēji. Nav. Ir pāri. Nevelc ārā, ej pāri, aiz makšķer. O, un tā ir... Ā, nē, tev citā, tā ir pāri. Tad šitā. Uzliec lielāku bišu svinu. Nu, varbūt tagad zāles nekirsies. Uzlikām lielāku sinu, 100 gramu. Šeit, ka kāds pārlūzis. Nu. Tur var mest un mest. Tāpēc vismaz moši nenesīs projā. Polis sāk krakšķēt. Hirkši sāk strādāt, kā spiež uz leju. Kā tuvāk pie krasta. Vēl parādies, cik tu liela esi. No. O, to jau laba. O, kas pa buku. Riktīgā. Pašā āķīt maliņā uz garnevīt paņēt. No. Jau smukāk, lielākā šodien. Arni, es tevi apsteidzu, man ir lielāka. Jā, mūsu. Labi, man jā. Es tev teiks, man lielākā. Nu, bet tā jau tev tā bija smiltīs izvārtīta, ne? Nu, noreķināju nostāju 20 gramus. Ir, ir smagā. 325. Ha, ha, man ir pirmā. Bija, 325. Tev bija 315 stūkni. Yes, es inēju. Pagaidām.